Jā, sveicināti. Mani sauc Artūrs Bernovskis. Šoreiz ir patīkami redzēt jaunas sejas, jo parasti ir tā, ka šajos pasākumos, kas ir pa e-komerciju, 95% vien tie paši cilvēki. Šoreiz pilnīgi jaunas sejas, un tas nozīmē, ka paliek aktualitāte. Es nestāstīšu šoreiz par e-pastu izsūtīšanu pa e-komerciju, gan būs tā vairāk plašāk. Būs vairāk tas stāstījums, kad parun ap eksportu, jo tēma ir eksports, un šīs te mūsu skatījums būs, kas ir eksports, un varbūt tas mūsu priekšas par eksportu mainās, ir nedaudz maldīgs. Labi, sāksim ar mazu ievadu, kas mēs esam. Mēs esam internetu marketinga aģentūra, e-medija, un tas, ar ko mēs darbojamies, vai patiesībā ar ko mēs izējam pasaulē, ir mūsu servis, mailgame.com, ko mēs eksportējam. Kā redzams, patiesībā šo te mēs esam izveidojuši 2 gadu laikā šo te sistēmu, un šo 2 gadu laikā šis eksports ir krietni audzis, un bija tas gods pirms mēneša stāvēt šīs pašas skatuves kā eksporta finālistiem uz eksportu balvu, diemžēl nedabojām, bet mums ir atkal mērķis nākamgad sasniegt, bet šobrīd mums ir klienti vairāk kā 100 valstīs, un tas eksports aug, noteikti aug, bet kas tad īsti ir eksports īstenībā? Patiesībā ļoti vienkārši ir kā jautājums, visiem skaidrs. Bija jautājums, kad cik jums eksportē, bija laikam 20 rokas, bet cik ir tādi, kas plāno nākotnē eksportēt? Cik ir tādi, kas drusku vairāk kā 20, kā 30, paliek jautājums, ko pārējie šeit darīja, šeit pa eksportu tēma, kāpēc tad atnācāt, vai e-komerciju? Jā, bet tas mans mērķis patiesībā būs jūs mudināt, eksportēt, un varbūt ar saviem piemēriem, kam mēs esam to veikuši, ko mēs esam tam izdarījuši, kas īsti ir, varbūt šī eksporta, kaut kādi soļi. Mēbeļu ražotni, kas uzskata, ka viņi var eksportēt? Viennozīmīgi noteikt, ka gadrīz viss, protams, mēbeles ražo, eksportē, skaidrs, tur praktiska lieta. Kas uzskata, ka frizieres var eksportēt? Jā, jau vairāk. Noteikti vairāk. Protams, tādu frizieru meistrību kā uguni, taisīt frizūru, ļoti interesanti. Var piesaistīt klientus no ārvalstīm, un patiesībā frizieru arī eksportē. Atbrauc turisti uz valsti, iet griezt matus. Tad patiesībā eksports. Eksports nevienmēr ir, kad mēs kaut ko dodam uz ārpus valsts teritorijas. Patiesībā, ja atbrauc turisti pēc pakalpojuma, patiesībā tas arī ir eksports viennozīmīgi. Jā, ir par mūsu Latvijas eksportētājiem, kas brauc uz ārvalstīm lasīt to, kas it kā ir dažādi viedokļi, pozitīvi, negatīvi, labi, ka to dara, slikti, ka to dara. Bet kas uzskata, ka viņi arī eksportē? Neviens. Viens, ļoti labi. Es patiesībā arī uzskatu, ka viņi eksportē. Jo viņi aizbrauc uz ārvalstīm, tas ir pakalpojums, viņi izdara pakalpojumu, tad brauc uz Latviju, šo naudu iztērē. Patiesībā tas arī ir eksports, lai būtu savādākā veidā, savādākā mūsu priekšatā, bet patiesībā tas arī ir eksports, jo tā nauda atnāk uz Latviju, mums viņa Latvijā ir vairāk naudas, līdz ar to tas tomēr ir eksports. Kas uzskata, ka medicīnas pakalpojumi arī ir eksports? Jā, krietni vairāk, viennozīmīgi. Viņš jau būtu man grūtāk viņam eksportēt, bet arī eksotisks veids, kā eksportēt. Līdz ar to, kāpēc ārstiem būtu jābrauc uz ārvalstīm strādāt un eksportēt varbūt viņu labāk, ka viņi patiesībā var piesaistīt šos te pašus medicīnas pakalpojumu saņēmējus uz Latviju. Un patiesībā tas arī būs eksports. Līdz ar to, kā mēs redzam, eksports ir krietni plašāks jēdziens, un es ceru, ka pēc gada tie, kas uzskata, ka viņu produkts vai pakalpojums nav eksportējams, pēc gada atnāks pacels roku, mēs arī eksportējam, un to mēs darām ar internetu. Otrs jautājums, kāpēc eksportēt? Šeit mēs redzam statistiku, statistika dati vienmēr skaidri un nekad nemelo. Dati ir, kad šis te mūsu redzamā Latvija ir patiesībā šajai krāsai, kas ir gandrīz otrā līmenī pēc ekonomikas, pēc IKP. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Latvijā tomēr tā naudas resursi ir samērā maz. Un diemžēl, bet
ja mēs skatāmies Latvijā, tad nu, uz diviem lieliem klientiem ir 10 aģentūras, kuras savā starpā cīnās, kurš viņu dabūs, kurš dabūs šo te klientu. Nu, kāpēc mums tad jāložās pa vidu, ja reku šeit ir valstis melnā krāsā, un kuriem ir pietiekami daudz naudas resursu, lai no turienes dabūtu naudu? Ja mēs salīdzinām vienkārši statistika Latvija pret pilsētām, pret vienkārši valsts pilsētām, tad mēs skatāmies Tokijas IKP, New Yorkas, Londonas, nu viņi ir 10 reižu lielāki kā Latvijai. Varbūt ir kāds, kurš eksportē šīm valstīm? Neviens. Iesaku to neteikt, ir ļoti patīkami, kā veicās. Nu reiz, vienkārši, jā, ideāli. Nu super, tieši tā arī ir, ka tur viņiem patiesībā ir šie naudas resursi, tur konkurence, protams, arī ir, bet kā mums var iet? Kā mums var iet un ko darīt? Patiesībā šis tas nākamais jautājums. Kādi ir tie soļi, lai mēs ietu tajos tirgos un patiesībā nu, kaut kādu naudas daļu dabūtu mums uz šajiem? Ir dažādi risinājumi, protams, katalogi. Ir katalogi, dzeltenie katalogi, kas ir nu, 10 gadu nenovecojoši it kā marketinga instruments. Vai kāds izmanto vispār arī šos katalogus? Neviens. Nē, man viens uzņēmējs teica, ka viņš bija ļoti laimīgs, ka viņam šie katalogi ir. Viņš saka, ka viņam krāsnes apkura un patiesībā viņi ļoti, ļoti labi strādā. Tiešām, tā kā ir arī no liederīgums no tā viss. Nav tā, ka viņi galīgi nav vajadzīgi. Bet jā, nu, tas tiešām ir novecojis. TV, radio, laikraksts. Nu, Latvijā viennozīmīgi tas strādā, darbojās. Kā mēs skatāmies uz ārvalstīm, tad nu, tās izmaksas, ja gribat iet šajos lielajos tirgos, televīzija būs ļoti dārga, reklāma, radio, presē. Viņi darbojās, viņi noteikti ir efektīvi, bet tās izmaksas tiešām ir ārkārtīgi lielas. Mums pirms puses gada CNBC laikra, viņiem arī ir laikraks kaut kāds žurnāls, viņi piedāvāja, nu, mums ir iespēja tur izvietot reklāmu, jo mērķa auditorija ir uzņēmēji un visi forši. Nu jā, nu, izklausās ļoti labi, protams, jā, nu, cik maksā. Es saka, nu, tāds reklāmas rakstiņš uz vienu lapu uz $15,000. Nu, ļoti kārdinoši, bet, nu, diemžēl, mēs uzreiz reiķinām matemātiski, ka mēs to naudu varam ieguldīt internetā, mēs tur zinām, kāda ir atdeve, kas tur notiek, un līdz ar to, nu, tas varbūt ir nākotnes jautājums. Viennozīmīgi, braukt ciemos. Braukt ciemos pie klientiem, tas ļoti labi strādā, ļoti efektīvi, bet tur atkal vajadzīgi liela naudas resursi, jābrauc vajadzīgi cilvēku resursi. Tas, protams, arī ir sarežģīti. Izstādes, konferences, ļoti labi. Personīgā pieredze mums ir ļoti laba. Ir vērts noteikti doties tādām nu, apmaiņas vietām, kur satiec klienti, izrunājies. Bet to var darīt viennozīmīgi tad, kad, nu, kad esat par sevi pārliecināti, ka jā, šis produkts jau ir konkrēti spējīgs, jo izstādē būs jūs konkurenti, un ja jūs neesat pietiekami konkrēti spējīgs, tad, nu, diemžēl, tur būs sarežģīti. Bet patiesībā šis ir internets, patiesībā tas viss iepriekš minētais ir pieejams ar internetā, TV, radio, laikraksti, portāli, kuros apmainās ar klientiem, ar informāciju, ar piedāvājumiem, tā kā, tad šo te visu iepriekš minēto mēs varam izdarīt internetā un kā tad to eksportēt, kā tad eksportēt izmantojot internetu. Pirmais solis viennozīmīgi ir vienkārši godīgs savu pakalpojumu vai produktu pašnovērtējums. Viennozīmīgi ir tā, ka katrs mīl savu produktu, jo nu, viņš viņu audzinājas, viņš viņu veidojas, un bieži vien varbūt ir tāds maldīgs priekšstats, ka nu, mans vislabākais, es zinu, ka nu, tāds mans produkts ir tiešām labs, un viņš darēs visiem. Bet, ja godīgi novērtēt, tad bieži vien saprot, ka nu, varbūt mans produkts ir labs Latvijai, bet, diemžēl, varbūt ārvalstīs nu, kaut kādos tirgos, lai ietu ASV, Anglijas vai citu valstu, tirgos, nu, varbūt nav īsti konkurētspēja. Līdz ar to godīgi jānovērtē, kāds, cik pietiekami labs šis te produkts ir, lai varētu vēlāk iet šos nākamos soļus, ko mēs skatīsimies, sākt skatīties mērķa auditoriju. Mērķa auditoriju, protams, var definēt pēc tā, ka cik un kāda līmeņa mērķa auditorijas ienākumus ir svarīgi. Vai jums svarīgi ar lieliem ienākumiem, jūs tā kā mērķa auditorija ir uzņēmēji ar lieliem budžetiem un lieliem ienākumiem, vai jūs mērķa auditorija varbūt ir masas, kuriem patiesībā pilnīgi nav cikiem ienākumiem, jums ir masu produkts. Ir variants, protams, kā piemēram šeit redzams, kad nu, ir plakāts, ir stāv arī reklamē savu pasākumu vai reklamē piketu, un būs, protams, cilvēki, kas
varbūt vienkārši iet uz darbu, vai ir bezdarbnieki, kas vienkārši pastaigājās, nav ko darīt. Viņi pieiet, viņi izlasa, aprunājās. Nu, viņiem pietiekami daudz laika, kad, jā, mērķa auditorija varbūt ir jebkurš cilvēks, tad der. Bet ja jūs mērķa auditorija varbūt ir uzņēmējs, kurš brauc ar mašīnu, darbu galvenu mašīnu garām, viņam kad 2-3 sekundes tikai pievērst uzmanību, un ja tās 2-3 sekundēs viņu nenoķerat ar jūsu šo te stāstījumu, tad nu, jūs paliešat garām. Līdz ar to jādefinē šī te auditorija, kāda viņa ir, un līdz ar to veidojies nākamais solis, kādu ziņu jūs varat dot šai te auditorijai. Pēc šī, ja jūs, protams, varat nolikt savus mērķi tirgus. Kā mēs to darījām? Mēs patiesībā darījām ļoti vienkārši. Mums bija produkts, pakalpojums, mēs viņu sākām veidot angļu valodā, kas ir globāla biznesa valoda jau, un skatījāmies, protams, ka mūsu mērķa tirgus ir ASV, kur mūsu pakalpojums tajā tirgu ir ikdienas produkts vai pakalpojums, un viņi lieto ikdienā, bet mēs skatījāmies, ka konkurence tur ir tiešām milzīga, un es pat teiktu nežēlīga konkurence, jo AdWords reklāmās tur par vienu klikšķi AdWords reklāmā jāmaksā vidēji 10-15 dolāri, kas ir nu, badārgi, ja mēs neesam pārliecināti par savu produktu, mēs vienkārši mums atklikšķina, nekas nenotiek, nav rezultāti. Tā kā mēs paņemām vienkārši globālu karti, skatījāmies statistikas, kurās valstīs angļu valoda ir kā pirmā vai otrā valoda, tad izvēlējāmies tirgus atbilstoši šai te valodai un skatījāmies, kur šī te konkurences ir krietni mazākas. Mums bija ļoti veiksmīgi, mēs atradām pietiekami augošu tirgu, kurā angļu valoda ir nu, otrā, vai teikt pat arī tāda pusotra valoda. Paņēmām Indijas tirgu, skatījāmies, viņš aug, angļu valoda tur pietiekami izplatīt visu zini. Nu, konkurence bija samērā maza, līdz ar to tas bija diezgan veiksmīgs solis izvēloties pareizus tirgus. Tā kā, nu, tad ir ievēloties soļi, kā izvēlēties tirgu. Kas jāņem vērā? Jāņem vērā tirgu specifikas. Jo jā, Facebooks tika pastāstīts, LinkedIn, bet patiesībā daudz un dažādos tirgos pavisam ir pavisam savādāk. Google, jā, viņš gandrīz visur darbojās. Ja jūs dodaties uz Ķīnu, tad Facebooks, nu, varat aizmirst, jums kaut te miljonu sekotāju, bet Facebookā neviens jums neredzēs, jo Ķīnā ir aizliegts Facebooks. Tieši tāpat arī Yahoo, viņš arī nedarbosies jums tur. Tā kā jāņem noteikti vērā arī šī te tirgu specifikas. Ja jūs ejat kādos konkrētos tirgos, papētiet, kas īstajos tirgos notiek, kas varbūt ir šie te lokālie spēlētāji, jo nu, tāds kā Baidu, iespējams, vai kāds ir dzirdējis tādu vispār? Ir. Vai lietojat arī? Nē. Nu jā, mēs nu, praktiski tādot, kāpēc, jā, tas patiesībā ir šis te Google konkurents Ķīnā. Tā kā, nu, katrās tirgos ir specifika, un ja mēs skatāmies, tad, nu, te ir tikai kaut kādi 5-10% no šī te globālo portālu, nu, tad pieejamajam, kas ir saistībā ar šīm sociālās komunikācijas veidiem. Tā kā viennozīmīgi nav tā, ka jūs paņemsiet Twitteri vai Facebooku un liekas, ka man tur viss notiek, man tagad visā pasaulē griezīsies biznesa. Nē, jo atsevišķos tirgos noteikti, ka darbosies, bet kā mēs redzam, ir tomēr lokālie spēlētāji, ir globāli spēlētāji un ir atsevišķos tirgos nišas šie te portāli, kas atkal jaņem vērā būt. Nu, kā ejam tad pa soļiem, kas tad īsti būtu jādara? Ar tu soļiem nesakrīnotis. Jā, ļoti labi. Man īstenībā, es domāju, es iekļaušos. Tad pastāstīju tieši beidzot pašu praktiskākos soļus, ko pēc personīgās pieredzes var pateikt, nu, būtu visērtākie soļi, ja mēs ejam tieši internet marketingā. Viennozīmīgi maks par klikšķi PPC, Google AdWords un līdzīgi portāli, kur maksājat par klikšķiem, lai nokļūtu kādās pozīcijās. Viennozīmīgi viņi kā pirmie soļi vislabākie, kāpēc jūs varat izpētīt jūsu auditoriju, jūs varat izpētīt, kā šī atslēgvārda darbojās tieši jūsu pakalpojumam vai produktam, un jums ir iespēja dabūt atgriezenisku saiti, statistiku, kas ir visbūtiskākais. Kāpēc es pielicēsim e-pasta marketingu? Nu jau tāpēc, lai reklamētu šoreiz, nē. Patiesībā ir tā, ka jā, ir klikšķi atnāk uz lapu, un patiesībā viņai, nu, ja nav, kā saka, jūsu produkts vai pakalpojums mājaslapā nav bijis pietiekami kārinošs, lai uzreiz iegādātos, jūs varat iekārināt viņiem atstāt savu e-pastu, un ar to, nu, vismaz, ja ne uzreiz pārdot pakalpojumu, ko ir diezgan sarežģīti internetā, uzreiz pārdot, jums ir iespēja viņu dabūt noķert,
viņu savā ķetnā un tad ar viņu komunicēt ilgtermiņā. Viņam mēģināt ieinteresēt, pierādīt, ka tomēr jūsu pakalpojums ir pietiekami labs. Tā kā viennozīmīgi viens pats instruments interneta marketingā, nu gandrīz neviens no šiem iepriekš minētajiem, par ko tika runāts, nestrādās viens pats. Jums noteikti jāņem ir vairāk kopā, lai būtu kaut kāds rezultāts, ko iespēja arī mērīt. Partner marketings noteikti ļoti, ļoti labs, efektīvs instruments. Jums nav nekas daudz jādara. Jūsu vietā vesela komandas sēž, pārdod. Un patiesībā, kas jums atliek? Jums atliek nebūt alkatīgiem un vienkārši padalīties. Padalīties ar to, kas jums ir. Noteikti kādu procentu vai vienalga kādu labumu iedot šiem te jūsu neformālajai komandai, kas jūsu pakalpojumu tālāk izplata pasaulē, tālāk izplata tirgos un tālāk pārdod. Tā kā nenozīmīgi šis strādā. Tieši tāpat sociālās komunikācija. Ja personīgais viedoklis, viņš strādā tikai vienīgi biznesa veidā B2C, B2C, kur jūs varbūt mēģināt pārdot vai komunicēt ar gala patērētājiem. Ja jūs jau veidojat biznesu to biznesu, tad šeit būs diezgan sarežģīti izmantot sociālās komunikācijas portālus. Kāpēc šeit arī blakus ir e-pasta marketings? Tieši tāpat, kad jums varbūt saklišķina daudz laikus, jums ir sekotāji miljonus, bet vai kāds labums no tā miljonu sekotājiem, ja jūs padodat ziņu, un šita ziņa pazūst ar 10 000 citām ziņām. Jūs, pieņemsim, izpēlēt tagad BMW automašīnu lūdzu, tagad, kurš izlasīs šo ziņu saņems, bet nu, neviens kaut kā nepiesakās, jā, varbūt tā ziņa vienkārši pazudusi ir. Tā kā arī šeit vajag izmantot papildus instrumentus, lai jūs varētu precīzāk komunicēt ilgtermiņā jūsu klientiem. Search engine marketing. Nu, patiesībā tas ir SEO un PPC apvienojums, jo koncentrēties uz to, kad vienkārši pēkšņi jūsu pakalpojums vai jūsu mājaslapu Google, tad parādīsies topā, top 3, un tagad viss notiksies pie jums. Jā, ilgtermiņā noteikti uz to vajag iet, un tas ir jādara, bet sākotnē koncentrēties uz to nevajag, tas patiesībā, ja jūs pildīsiet visus iepriekšējos instrumentus, tad šis te pats dabiski augs. Un kāpēc šeit patiesībā nāk klāt arī PPC un e-pasta marketings arī, jo šīnī gadījumā jūs varat, kad atnāk uz jūsu lapu, apmeklētājs caur dabisko meklētāju, caur Google atnāk, viņš apskatās, viņš aiziet prom. Ja jūs pieslēgsiet PPC instrumentu, kas ir remarketings, par ko pakonsultēties pie Egīla, tad viņš tālāk staigot par internetu, patiesībā viņam sekos līdzi jūsu reklāmu. Būs tā, ka viņš iegājas uz mājaslapu, apskatījies, o, jums ļoti interesanti, bet nu es tagad nekā neņemšu. Viņš staigā pa mājaslapām tālāk, citām, un viņam nāk līdzi uz reklāmu, domā, o, nu jūs gan te visur esat, nu tad jau noteikti agrāk vēl varbūt ar nopirks. Tā kā izmantojot vairākus instrumentus vienlaicīgi, jūs viennozīmīgi saņemsiet šo te atdevi. Bet nav jau nozīmes, cik nāk uz jūsu lapu un cik daudz apmeklē. Patiesībā galvenā atbilde ir, cik ko jūs pārdosiet, jo ne jau jūs to darat prieka pēc, patiesībā ir merkantilisma pamatprincips, ka nu, jūs to darat, kā jau kurš uzņēmas peļņas dēļ, patiesībā šeit ir jāmēr ļoti vienkārši, cik naudas jūs investējat šajā visā marketinga pasākumā un cik jūs dabūnat atpakaļ. Jo nav nozīmes, cik maksā tiešām klikšķis, vai viņš maksā dolārs vai 5 dolāri, bet ja jūs zinat, ka jūs par šo te klikšķi samaksājot 5 dolāri, saņemat atpakaļ peļņu 20 dolārus. Viennozīmīgi, vienkārši matemātika, ieguldam 10 reizes vairāk, dabūnam 10 reizes atpakaļ arī vairāk. Tā kā viennozīmīgi jāmēr ir šie te visi rezultāti, un šo te visu var, protams, redzēt arī Google Analytics, var sasaistīt visu jūsu weblapu, e-komerciju, vai kādu veidu, kas jums ir webā online pieejams, sasaistīt ar statistikām, un tad patiesībā sekot līdzi, kādi ir tie tiešie rezultāti, un cik jūs sasniedzat šos te goals mērķus ar kādām investīcijām. Tā kā rezultāts, internet marketings viennozīmīgi strādā, ļoti ceru, ka nākamreiz tiešām būs vairāk rokas, kad jā, mēs kaut ko daram, eksportējam, un būs panākumi, un tas patiesībā arī ir šis te mērķis, kad jūs mēģināt iedvesmot, ka tas nav tik sarežģīti, un patiesībā izejot vienkārši soļus, nu, jūs noteikti sasniegsiet tos mērķus. Jā, paldies! Paldies, Artur! Tas ir no stimulanti.
ir vēl tīri, ja tu esi vegāni, jā, lūdzu, nevajag kāpēties no tā. Es varbūt tomēr gribu zināt, ar ko jūs nodarbojaties, ar ko jūs esat iegājuši eksportējot un to precizēt, lai mēs saprastu, nevis aizjot mājās un iekļukšanā, bet tagad no jums. Mēs eksportējam pakalpojumu, kas ir e-pasta marketinga instruments, kur jebkurš uzņēmums var augšupladēt savu klientu datu bāzi un tālāk viņiem komunicēt. Šis te pats e-pasta marketinga rīks, un patiesībā jau internetu marketings rīks, kur ir apvienots ar sociālās komunikācijas portālu, apvienoti ar mobilo marketingu, un jums ir iespēja online režīmā komunicēt ar saviem klientiem, veidot šīs ilgtermiņa attiecības. Cik jums par izmantu e-pasta marketingu? Pietiekami daudz. Tas ir instruments, kur tas, ko es minēju, kad jums reģistrējās mājaslapā kāds klients, jums ir viņa e-pasts, un ko jūs tālāk darīsiet? Viens ir, ka jūs mēģināt viņam vienkārši kaut ko aizsūtīt, bet vai jūs uztaisāt stratēģiju, kā ilgtermiņā viņu komunicēt, lai ne tikai vienkārši viņam aizsūtīt formāli aizpildīt ķeksīt, ka reku, jā, es esmu izpildījis un aizsūtījis viņam ziņu. Patiesībā aizsūtot, analizēt arī šos te datus, cik atvēra, kā atvēra, kāpēc atvēra vienu vairāk, kāpēc citu mazāk, kā uzlabot, kā veidot šo te komunikāciju tā, lai būtu jums šī ienākuma, vēl būtu arī pēcpārdošanas arī šajos e-pasta marketinga kampaņās. Tātad jūs esat izstrādājuši tādu programmu, kas nosaka, vai es atveru jūsu sūtīto e-marketingu e-pastu vai nesaram? Jā. Jūs teikt izspīvoti. Tas ir kaut kas unikāls? Nē, tas nav tieši tāpēc, tas nav nekas unikāls. Kā jūs minēju, ārvalstīs un tieši ASV, kur mums ir kā tas lielākais tirgus un konkurenti ir, tas tur darbojas 10 gadu un mums nebija nekas unikāls jauns izdomēts. Mēs vienkārši paņemam patiesībā to pašu, iepakojām drusku varbūt savādāk, tas līdzīgi kā kosmētikā. Es domāju, ka viena kosmētika atšķirās no otras būtiski. Ir nianses, līdz ar to arī mūsu gadījumā ir šīs nianses, ar ko mēs varbūt atšķirāmies. Tā kā nekas unikāls noteikti tas nav. Paldies. Ir ļoti labi, negaidīsim līdz 7. Tātad tur arī vajadzētu. Tā, kur jūs man palikāt? Saliet vēlreiz lūku. Udu. Paldies, man jūs interesē, kā jūs eksportējat savu produktu? Jums ir 100 filiāles, 100 valstīs, vai jūs vienkārši pārkalpojat savu adresi, kā jūs eksportējat? Jā, ja mēs runājam par eksportu, tad viennozīmīgi mēs esam sākuši ar angļu valodu, kas ir gan Latvijā saprotam, gan Krievijā, gan Ķīnā, gan citās pasaules valstīs, bet, protams, šīs te auditorija, kas runā angļu valodā, ir mazāka nekā, ja mēs ietu lokālos tirgos lokālam valodā. Ejot uz lokāliem tirgiem, mēs esam pārtulkojuši arī lokālās valodās, uz krievu valodu, krievijas tirgiem, ķīniešu valodās ķīnas tirgiem. Un tagad mēs varam, mums ir jau pārstāvniecība arī Ķīnā, kur strādā lokālā komanda ar lokālu suportu. Un izejot no vajadzības, patiesībā tas ir jāskatās ilgtermiņā, jo sākotnēji pilnīgi pietiek šeit Latvijā sēžot, visu nokomunicēt izdarīt no Latvijas, sēžot vienalga vai Rīgā vai Ventspilī vai vienalga kādā pat savā Latvijas nostūrī, to visu izdarīt no Latvijas. Bet, vienkārši mums jau piespiež jau klienti nākt viņiem tuvāk. Bet viennozīmīgi to visu var darīt no Latvijas un kā lielākā daļa kompānijas, var ņemt jebkuru pasaules valsti. Skype arī nav visās valstīs, patiesībā viņš ir, joprojām tehniskais suports ir Igaunijā. Tā kā nav tā, ka šie produkti vai pakalpojumi visās pasaules valstīs jābūt. Tas ir tikai vienīgi atkarīgs no valsts specifikas. Online produktiem noteikti tas nav būtisks. Lūdzu vēl? Ir. Man tāds personīgs jautājums. Ar ko marketing būtu atšķirīgs no pārējiem uz konkurentiem, ko jūs esat labāk? Labi, mums personīgi jums arī atbildi. Atkarībā patiesībā divas lietas. Viens ir viss atkarīgs no tā,
ko jūs tieši meklējat, jo tas līdzīgi kā ar automašīnām, ar ko Audi ir labāks par Opel vai ar ko Mercedes ir labāks par BMW, nu, viss atkarīgs no specifikas. Tas būtu pirmā atbilde, kad tanī brīdī, kad es uzzinātu jūsu vajadzības, es varētu pateikt tieši jums, ar ko mēs esam labāk. Bet vispārīgi mēs esam, nu, tiešām būtiski atšķiramies ar tehniskām niansēm, mums ir pāris lietas vai pāris, varbūt, nu, gan tehniski specifiskas, varbūt marketinga, e-pasta marketinga, iespējas, kas nav citiem konkurentiem, ko mēs esam izveidojuši pilnīgi jaunu, ir dinamiskā satura, integrācija, RSS-os, un tas ir varbūt baigi tehniski sāta lietas, bet viss atkarīgs patiesībā no tā, ko jūs varētu meklēt, jo, nu, pret vienu konkurentu mēs viennozīmīgi vēl esam vēl kādu soli atpakaļ, pret deviņiem citiem mēs esam soli priekšā, tā kā, nu, es nevaru pateikt, ko mēs esam, būtu vieglāk pateikt, ja nosaukt kādu konkurentu, es varu pateikt, ar ko mēs esam pret vienu labāk vai sliktāk. Kad? Responsible. Es pat tā... Response. Get response. Jā, get response. Nu, mums ir atsevišķas nianses ar to pašu editors. Mums tagad ir pilnīgi jauns, īstenībā, jā, tie, kas varbūt ir mūsu klienti šeit. Mums tagad būs dzimšanas diena, mums būs visiem pieejams jauns editors. Palaižam oficiāli, kas būs krietni labāks. Get response man bija tieši iespēja satikt... Cebit izstādē, kur mēs nesen kā bijām, uzstājā, arī piedalījāmies, un tur arī tieši bija Get Response. Un es varu pateikt, varbūt drīzāk vienu lietu, kad ar ko, kas man šķiet, kad kurā brīdī mēs tagad esam, varbūt līmeni savādāk, ka viņi, Get Response, tagad reklamējās uz mūsu atslēgvārdu, uz mūsu brendu vārdu, Mailiger. Līdz ar to, nu, kā Mahatma Gandijs teica, ka sākumā tevi neievēro, pēc tam pa tevi smējās, tad nākamais solis, viņa tevi jau cīnās, un tad tu uzvari. Tā kā ir šis brīdis, kad ir jau, ka viņi mums cīnās, ka viņi mums reklamējās, tas varbūt parāda to, ka nu, viņi uzskata mūs par jau pa konkurentiem. Tas labi, mums vēl viens jautājums. Vēl divi tad, divi vēl. Sakiet, lūdzu, cik maksā pakalpojums un cik vidēji, nu, laiki ir jāpatērē uzņēmējiem? Jāatgūst jūs, kā to sistēmu. Mans mērķis ir runāt vairāk par eksportu, bet nu labi. Pakalpojumu cenas arī ir, viss atkarīgs no jūsu datubāzes lieluma. Nu, mazāk uzņēmumu, mazākām datubāzēm tas izmaksas ir, sakot, no 5 lat mēnesī. Un tiem, kam, protams, lielākas datubāzes, 100 tūkstoši miljonu un tālāk, tiem, protams, tās summas krietni savādākas ir. Bet viss atkarīgs no datubāzes lieluma. Viss sākās ar 5 lat mēnesī. Tā kā pietiekam pieejams. Mana jautājums, tātad ar kādam problēmām jūs nācas saskārties vai ar kādam grūtību, un tad, kad jūs plānojat, vai faktiski tad, kad jūs jau ejat ārpus Latvijas, vai bija lietas, varat padalīties ar savu pieredzi, varat kādam kļūdām? Es varu padalīties tiešām ar to pieredzi, kāda ir. Viennozīmīgi, ja mēs runājam par online biznesu, es nevarēšu tagad minēt citus eksportētājus, kas eksportē fizisku preci, bet tieši mūsu nozara online biznesā, mums bija vairākas grūtības. Viena no grūtībām patiesībā, lai kā būtu skumi to atzīt, tas, ka mēs esam no Latvijas. Viena no skumi tiešām, jo mums bija reģistrējušies, patiesībā, jā, arī ASV banka, viena ASV banka reģistrējās, viņi bija gatavi lietot, un tad viņi uzzināja, ka mēs esam no Latvijas, un, nu, pārdomāja, diemžēl. Otra grūtība, atkal tieši ar ASV tirgu saskārāmies, kad klients grib maksāt, online maksājumu veids, viņš kārt grib pārskaitījumu veikt, nu, viss ir kā forši, viņš zina, saka, viņš nevar apmaksāt. Mēs skatāmies mūsu pusē, visi ir kārtībā, tehniski, visi labi, nu, lai sazinās ar banku. Un tad viņš zvanīja, teica, ka jā, viņš sazinājās ar banku, viņam banku bija Bank of America, kas ir centrālā banka, un viņi ļoti vienkārši teikos, ka visi maksājumi online uz Latviju ir slēgti. Patiesībā ļoti vienkārši. Nu, sanāk, mēs esam Latvijā, mēs esam pietiekami godīgi komersanti, neko nedarām slikti, mēs lūdzu visi. Un vienkārši visi maksājumi online uz Latviju bija bloķēti. Tas bija laikam tieši tajos notikumos, kad bija Latvijas kibernoziedznieki, kas laikam no Rēzeknes bija pastrādājuši tādus brīnumdarbus. Un tad brīdī, jā, visi online maksājumi bija vienkārši slēdz Latviju. Tas, nu, skumji atzīt, bet varbūt tā mazai sarežģījums tas, ka mēs esam Latvijā un Latviju nerespektē pasaulē. Līdz ar to, protams, mūsu darbs ir pierādīt, ka nu, mēs esam labi uzņēmēji šeit un mēs neaišķiramies no cita valsts uzņēmējiem. Pierādam. Mūsu pēdējais jautājums. Tīri zinkārīgs. Cik jūs lielu un cik lielu daļu sastāvu eksports, teiksim? Procentuāli tas ir nu, 90% noteikti. Eksports? Jā. Cik mēs,
cik mēs esam lieli, kā to mēra, jo, nu, pieņemsim, nu, cilvēku resursos mēs neesam lieli, ja mēs reitinām Latviju kopā ar Ķīnu, tad mēs esam ap 30 cilvēkiem. Tā kā, bet cilvēkos tā grūti reitināt online biznesā, jo online biznesā patiesībā mehānismus ir automatizēt, var visu automatizēt, ko es jums noteikti iesaku, izmantojuši kolēģu padomus un iespēju visu automatizēt, kad nav nepieciešams cilvēku resursu. Paldies, Artur. Paldies. Jā, paldies. Okay. Mēs turpinām ar loģistikas plānu.